Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā spoži spīd saule, bet nedaudz vairāk mākoņi ir Kurzemes dienvidos un arī Kurzemes vidienē, kur pat laban arī līst valdošais mērens dienvidu puses vējš. Un pat laban, ka es temperatūras vārstās no plus 11 līdz plus 13 grādiem. Siltāk šis rīts Kurzemes piekrastē, kur pat laban 14-15 grādi. Dienas laikā mākoņi būs visai daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies, un dienas pirmajā pusē stiprāki nokrišņi ir gaidāmi Kurzemē, tur iespējams arī pērko negais, bet dienas gaitā arī citviet Valsts vidienē, tāpat arī valsts austrumos, ir gaidāms īslaicīgs lietus. Dienā valdošais būs mērens dienvidu vējš, kas Kurzemes piekrastē iegriezīsies no ziemeļiem un negaisa laikā tas kļūs brāzmains. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 18 līdz plus 19 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 19 plus 20. Valsts austrumos dienas laikā gaisa temperatūra no plus 20 līdz plus 22 grādiem. Rīgā rīts ir saulēns, bet dzestars, šobrīd gaisa temperatūra plus 12 plus 14. Dienā saulē spīdot gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 18, plus 20 grādiem, bet jārēķinās, ka arī Rīgā mākoņu daudzums būs mainīgs pēcpusdienā un vakarpusē iespējams arī īslaicīgs lietus.